Re, viss ēters ir te! Tas ir stāsts par aktieru transformāciju politiķī un stāsts par jaunu prezidenta pirmajiem soļiem sarežģītajos lielās politikas džungļos. Ļvivas žurnālista Sergija Rudenko grāmatas Zelenskis bez grima bija pirmā, kas portretēja cilvēku, kurš tikko kā bija uzsācis vadīt vienu no lielākajām Eiropas valstīm. Tagad šī grāmata ar nosaukumu Zelenskis biogrāfija nonāk arī pie latviešu lasītājiem. Šajā grāmatā jūs sastapsiet cilvēku, kurš ir nogājis garu transformācijas ceļu, un cilvēku, kurš mainījās 20 gadu garumā. Sākot ar viņa darbību kā venšovos un šovbiznesā Maskavā, pēc tam atgriešanos Ukrainā un savas kompānijas dibināšanu. Pēdējo 3,5 gadu laikā mēs redzam cilvēku transformāciju. Nonācis pie varas Ukrainā, viņš pārtapa par īstu tautas līderi. Viņu uzvar 2019. Gadā drīzāk bija elektorāla revolūcija, jeb revolūcija pret veco ukraiņu politisko starai elite ukraiņskai. Grāmata iznāca pagājušajā gadā un izpelnījās popularitāti, jo stāstīja arī par prezidenta vides ēnas pusēm. Bet pēc pilna mēroga Krievijas iebrukuma Ukrainā, grāmatas autors stāstam pievienoja vēl pāris nodaļu. Grāmata, kuru tagad var iegādāties arī Latvijā un ne tikai, dod priekšstatu par to Zelenski, kuru mēs zinām. Tagad sāk izdot grāmatas, kurā Zelenskis ir bronzā. Viņam šajos izdevumos tiek būvēti pieminekļi. Tur stāsta tikai par viņu drošsirdību. Mana grāmata dod priekšstatu par Zelenski plašākā mērogā un rāda šī cilvēka evolūciju. Sergijs Rudenko atklāja, ka grāmatas tapšanas laikā viņš pārsvarā izmantojas atklātus un brīvi pieejams avotus, kā arī intervijas. Ar Zelenski personīgi neesmu ticies, jo šī nav viņa biogrāfija, kurai nepieciešama verifikācija. Tas bija žurnālista darbs. Es centos izprast Zelenski, vadoties pēc vairākiem avotiem, no viņa publiskajām runām kā aktierim, kā politiķim un menedžerim. Grāmata sastāv no kodolīgu aprakstu virknējumu, gluži kā atgādinot publikācijas laikrakstu. Autors atklāja, ka tā rakstīt ir bijis viegli, pateicoties bagātīgajai žurnālista pieredzei. Tā kā Zelenskis ir aktieris un režisors, es nolēmu grāmatu būvēt kā epizodes. Pavisam tādas ir 38, un tajās izstāstīta praktiski visa Zelenska dzīve. Man dažkārt recenzēti pārmet, ka stāstā sajaukta chronoloģija, bērnība, jaunība, šovbiznes, bet es centos uzrakstīt grāmatu kā filmas scenāriju, un tieši tas atšķir šo grāmatu no tām, kas tika izdotas pēc tās. Šī gada laikā ir mainījusies Ukrainas un citu valstu sabiedrība. Kļūstot par ietekmīgāko politiķi Eiropā, mainījies arī Zelenskis. Iespējams, Rudenko varētu rakstīt grāmatas otro daļu. Ir grūti rakstīt grāmatu par notikumiem, kas turpinās. Katra kustība, katrs paziņojums, katrs Zelenskis solis var aizvest vai nu vienā vai otrā virzienā. Manuprāt, tādu īstu lielu Zelenska biogrāfiju vajadzētu rakstīt pēc mūsu uzvaras. Un es vairāk kārt esmu teicis, ka vēlos, lai Zelenskis tautas atmiņā paliek kā uzvaras prezidents. Tādēļ negribētu, lai viņš vēlreiz balotējas uz šo amatu. Varbūt kāds uzrakstīs lielu Zelenska biogrāfiju, un mana grāmata nebūs kā vienīgā šāda veida grāmata. Bet vēlreiz saku, es neesmu Zelenska biogrāfs un nekad neesmu tiecies par tādu būt. Nekad neesmu strīmīlsa im būt. Jānis Lācis, Ivans, Latvijas televīzija.